mazliet bija jāpaskaidro par magnētiem. Šo magnētu. Šo magnētu. Ziet, šo magnētu, kas ir vienkārši pārdalījies. Viņš ir mēram, tā ir... Viņš ir mēram, ir... Ķircetu daļa. No... kas ir šis radius 30 mm. Iekšējais radius 19 mm, pats 11 mm. Un šitas... ceturtdaļa radius perimetrs, nekā ceturtdaļas 47 mm. Tas ir, nu, vēl var teikt, nu, teikt kā 45 mm, nu, 40, nu, kaut ko tam līdzīgi. Tik liels tas magnēts, mēram, jā. Jebkurā citā diskā. Bet biezums viņam ir, nu, apmēram, kaut kādi tur, 2,5 mm. Tā biezums, šis biezums te ir. Apmēram tā. Lai es saprastu. Viss. Un tas būtu viss. Un vēl tāds īpa nekuma viņš lielā. Telpiski uzīmēts. Viņam ir tāds specifisks. Viņš nav vienkārši, vienkārši magnēts. Viņš ir vienpus N un vienpus S. Ziemeļu un dienvidu, jā. Un viņam variants tāds, ka viņam magnēti vienā pusē ir ziemeļi, otrā dienvidi, un šajā pusē ir attiecīgi pretēji. Un pa vidi tāda neitrāla zona, īstenībā pat magnēti, pat dzelzis, kad lineāli liek klāt, nu kaut kādu, kas iekšā, nu tādu perpendikulāru. Līnija, te viņa vienkārši pārlēc, pat reāli jūtama, ka pārlēc, vienkārši viņš tā, es vienkārši nevaru parādīt, ja man pārlūzes magnētis, ap divu magnētiem pāris salūzes. Viens magnētis man salūzes divās daļās, un kur otrais ir, otrais man salūzes četrās daļās, redziet, nu, vienkārši salūzes, vienkārši, nu, tā sanāca, vienkārši, es, un tā. Tas ir tas iekšā. Un tagad paeksperimentēsim, cik viņam ir tā, cik ir magnētiskā pievilkšanas spēks pārnesās, nu, uz pa materiāliem.